jāsāk rakt. Otrs grāvs. Tad jau varēs veidot pamatu. Jānostājās pareizā vietā un jāsāk darboties. Uzliek -10. Dziļumā. Laižam tālāk. Tāds grāvīts izskatās. Pusceļā līdz tam grāvim apmēram. Šajā pusē seklāks grāvis nekā tādā pusē. Ticis jau līdz grāvim.
tāda dubļu kārta. Buldozers sāk slīdzināt klātni ar robotu palīdzību. Visu laiku cīnos ar signālu, GPS signālu, tas te visu laiku pazūd, izrodās, pazūd, uzrodās. Kaut kur griežās ap. Sanāk jau grāvī lielajā iekšā, ka viņš griežās, to pēc tam uzbarot usti izveidos. Bija ūdens tecējs, pēc tam, ka uztaisīs klātni, aizbērs to grāvci, tad jau tas attaisīs kā vajag. Taisīs vaļā to grāvi, lai tek ūdens. Tā aizrokte bija, lai notiktas ūdens, jo tur jau klātne būs klātnes vieta.
vēl 30 cm rāda, bet es nevaru rakt, jo nāks ūdens iekšā. Bišķi nost, lai nekrīt grāvi iekšā uzreiz. Tāds lielais grāvs te man sanāca. 1,20 m. Dziļumā. Gan tad te ir caurtek pāri liela 80 cm diametrā. Tāpēc arī tik dziļš grāvs līdz viņai. Pēc tam jau, domāju, kruzēs tas grāvs augšā seklāks. Ja tik lielu grāvu izceļ malī jau nevajag. Tad jau paskatīsimies. Kā jau es domāju, arī kur grāvīts, kur beidz ir caurtek, tieši sāk nākt augšā viss seklāks. Baigi strauji viņš tu uznāc augšā. Vispār tāds maziņš grāvīs tik būs. Jo te arī kalnā iet, viss tas ceļš. Tāds grāvīts maziņais. Bišķiņ tur līkumiņi ir, bet nekas traks. Te paliek lielāks jau 70 cm grāvis. Ejam kalnā tāpēc. Šita nebūs šķirtne, tāpēc te paliks dziļāks grāvis, lai iziet cauri šitam kalnam. Aiz pirmās nobrauktu kaut kur bišķiņ tālāk. Reku izskatās, ka tur ir nobrauktu, tur kur tas mežiņš. Tad arī jābūt otrai nobrauktuvai. Pēc tam aiz tās kaut kur ies uz leju. Ūdens pagaidām viss tek uz šejien. Nekā jauna. Turpināt grāvi tālāk. Esmu pārādz vēl kādu gabaliņas priekš. Diezgan liels tas grāvs paliek. Lai iziet caur tam kalnam, gandrīz pie metra jau būs grāvs.
SRS tagad augstākajā vietā praktiski. Tur arī tāds pats te, ka te varētu būt. Tāds grāvīts arī turpināsies līdz turienei. Grozīties, tas signāls visu laiku kaut ko rāda. Vairākas reizes jau te bijis, it kā ir signāls rāda. Nu, viss te pareizi, viss pilns, bet pēkšņi rāda kaut kāds 10 centimetrus. Arī, ka tur var redzēt. Tur es sāku griezt un parādīju uzreiz 10 dziļāk pēkšņi un sāku griezt, it kā visa zona viss bija. Pēc tam bišķiņ pagaidot, viņš kaut kā sāk savādāk rādīt un vajadzēja iet taisni, tad bišķiņ tāds likuņš ir. Tā kā tāds niansīts ar to 3D mežā strādāšanu. Jāseko līdzi visu laiku. Ja visu laiku tā zona ir, nav, tad viņš var neprecīzi rādīt, ja? Arī jau grāvs vēl lielāks paliek. Mazliet lielāks. Šeit arī tāds smilšaināks posms ir. Nav jācīnās ar mālu. Teik tālāk izskatās, ka būs māls. Gruntsūdens arī baigi. Nav nemaz tik traki. Otrā pusē grāvi. Teku caurteki ir ielikt arī lielā vēl liekiņa. Ka melnzemi tiek noņemt. Tas te varēšu izdara grāvīti. Mazais grāvīts būs pēc tam jau atkal paliks liels. Tieši tāpat kā tādā pusē. Te no tās trubas nāk tāds sašaurinājums, kur platāks. Eka caurteka, te nāk šaurāks ceļš paliek. Atšķības. Grāvīt izraku uz bedres, tur tagad savienos kolēģis. Un tur caupa ielikt to caurteku, jātiks tam grāvim apkārt, jāpiepilda bedre.
noskries viss lielais ūdens, tāpat būs jāpiekārto malas vēl. Ārā tagad no šitiem dubļiem. Baigi mīksts. Ārā veiksmīgi tikts. Jāsavieno kopā ūdenti. Jālien vēl būs otrā pusē, tāpat šitās visas kaudzes smuki būs jāuztais, nosūksies no mitru. Ūdens noskries, tad jau pavasarī kaut kad uztaisīs smukāk. Te ir iebrauktu, viss tā mala būs jāuztais tāpat smuki. Pagaidām, kamēr te dubļi uztais stāvēt tak ūdens un viss.
kā redzējāt, baseins pildās. Drīz būs pilns un tecēs turien. Tad tecēs caur to caurteku. Un, protams, grāb. Baseins pilns. Nekots ekskavātors bišķi parakst. Vēl nav savienots kārtīgi. Baseins pilns. Ūdens tek. Un tecēs uz caurteku arī pa to puses projām. Ko redzēt, ka sāk tecēt caurtekā. Ko visu ūdens tek apakaļ. Tek ārā. Tek pa grāvīt projām, kā ieplānots.